Mums laikam latviešiem tā grūti, tā emocionāli visu uzņemt. Mums visam nesen te bija konference, mēs vēl te reklamējām viņu, un tur bija tumšādaini lietu. Un viņiem līdz atbrauca vēl kā 20 laikam bija, ja? Viņi te sēdēja priekšā. Nu bija ko redzēt, kā viņi reaģēja uz vārdu. Ja? Un tas, kas sludināja, jūs dzirdat? Mēs pēc tam pie pusdienu galvu pateicam, ziniet, ja Latvijas pacienti tā roka, tas jau ir kaut kas unikāls. Ja? Bet viens tur sēž, viņš sēž un kad kaut kāds vārds viņu aizspēj, viņš nevar sēdēt, viņš pieceļās. Viņš visu savu skatās tā. Mums jocīga liekas, a, viņš izrāda savas emocijas. Bet ne pa to, ja amen, tad ir labi, ka mēs amen pasakām. Es gribu mazliet papildināt. Es atvainojos, ka atkal es te nāku priekšā, dosim jums arī vārdu. Es esmu pamanījis vienu ļoti interesantu lietu par labajiem darbiem. Vai patiešām mums vajag darīt labus darbus? Es domāju, katrs teiks, jā, mums vajag darīt labus darbus. Nenoliedzam. Bet es esmu dzirdējis kādreiz, kad ņem no Bībeles rakstiet kādu, saka, ja es jau teicu, zinu, labāk būtu to eļu pārdot un izdalīt cilvēkiem, nu kā, nabagiem noteikti. Un viņi saka, ja es teicu, ziniet, nabagi vienmēr būs pie jums. Un tad viņi saka, zinu, laikam ne jau visiem vajag palīdzēt, jā, tur ir jāskatās, jā. Bet es pamanīju vienu ļoti interesantu lietu, ko dara mūsu labie darbi, un pat tiešām viņi ir vajadzīgi. Es zinu, ka Jēzus Kristus ir vislabākais mūsu piemērs, pareizi. Un interesanti, ka viņš ir atnācis, viņš pats pa sevi teica, es esmu atnācis kalpot. Un viņš nemeklēja, kad viņam kalpos, un kad tad jūs man kalpos, ja? Viņš atnāca kalpot. Un tad, kad viņš kalpoja, tēvs, kas ir debesīs, parūpējās par viņu vajadzībām. Un viens tāds gadījums bija, kad viņš pabaroja, šodien mēs dzirdējam, ja, viņš pabaroja 5000. Pabaroja 5000. Ko tas nozīmē, pabaroja 5000? Tas nozīmē, ka viņš tiešām apmierināja cilvēku vajadzību. Nepieciešami tajā brīdī bija. Un tagad viņš aiziet uz citu vietu, un pēc kāda laika atnāk tie paši cilvēki pie viņu. Un klausies, ko viņš ir teicis. Viņš ir teicis interesantu lietu. Jūs esat nākuši uz šeit pie manis, ne tāpēc, ka jūs brīnums esat redzējuši, bet tāpēc, ka jūs esat bijuši pēduši. Ziniet? Pēduši. Tas nozīmē, ka cilvēki, viņi zināja, ka Jēzus Kristus, viņš apmierināja viņu fiziskās, viņu materiālās vajadzības. Un nākošo reizi viņi atkal iet. Saprot, tas ir kontakts, tas ir kaut kāda iespēja, bet tajā brīdī viņš kaut ko citu darīja. Mūsu kalpošanai ir jābūt mērķi ne tikai apmierināt fiziskās un materiālās vajadzības, tas ir sākums tam visam, bet gala mērķis mums vajag savest cilvēks ar visvarano Dievu, ar to, kur nekad neizsīs šis avots. Un viņš viņiem teica, jūs līdz šim esat ēduši iznīkstošo maizi. Bet labāk tiecaties pēc dzīvās neiznīkstošās maizes. Jo ne no maizes vien dzīvos cilvēks, bet no katra vārda, kas iziet no Dieva mutes. Amen. Un tāpēc, saprotiet, ja mēs apmierinam cilvēku fiziskās, materiālās vajadzības, tā ir iespēja pēc tam runāt ar tiem cilvēkiem. Amen. Sākumā, varbūt viņi pat nedzirdēs, mēs ejam, sakam, tev vajag to un to pēc Bībeles tā. Un viņš varbūt pat nedzird to visu. Bet ja tu pirmo reizi, ziniet, ir tas par zīvu un makšķeri. Ja pirmo reizi viņš atnāca, viņš ir izsaucis, viņš ir izbadējies. Un tu nedod uzreiz makšķeri, ej, viņam spēka varbūt nav iet makšķeri, bet tu iedod viņam zīvu. Tu pabaro viņu. Un nākošreiz viņš atkal nāks pie tevis, lai dabūtu zīvtiņu. Bet tagad ir tas mērķis. Tu tagad viņam iedod makšķeri un teici, zini, es tev iemācīšu. Lai tu nevienmēr nāc pie manis pēc zivību, bet lai tu pats varētu makšķēt. Tāpēc ir tik svarīgi, lai mēs kalpotu cilvēkiem. Lai mēs palīdzētu viņu vajadzībās. Bet ne tikai tas, ja mēs tur apstājamies, tad tas nav. Bet ja mēs ejam tālāk, un mēs to tikai kā, ne iemeslu, bet kā teikt, kā sākumu tam, kam patiesībā mēs esam aicināti.
lai pievestu cilvēks pie Dievu, pie tā neizsīkstošā avota. Amen. Amen. Tāpēc, mīļie, nekad neņemiet to rakstnes, bet nabagi vienmēr būs tur, ai, visiem vajag, man arī vajag, bet kalpojiet. Mums vienmēr paliek pāri labiem darbiem. Jā, cilvēki tendence krāt, vairāk, bet dod mums savu. Un mēs tikko no Salmu mācītā dzirdējam, jā, viens dod, un viņam tik krājās, tikai pieliek, acis ir pārliek uz sīks, liekas tev, un nekad nepietiek. Tāpēc, ka tas ir Dieva princips. Kas sej, tas pļauj. Svētīgāk ir dod, nekā ņemt. Tas ir Dieva princips. Amen. Esi svētīgi. Finansiālais aspekts bija
Nu, gan vajag dubultīs tiesāšanai, kad tas kungs teica, es esmu nomies arī par tiem parādiem, par šitiem. Jā? Tikai netais jauni. Jā? Paldies. Jā, tas bija tas, kas bija pagājušreiz. Un Pauls liecināja, un es arī gribu liecināt pagājušā reizē. Viss jau bija beidzies. Jūs atceraties, kas bija, kad tā reize bija tāda īpaša ar savu smagumu. Un es tur ārā stāvēju un runāju ar kādu cilvēku. Man pienāca klāt viens puisīts. Es to puisīti neatcerēšos, ja es viņu tagad redzēšu. Ja man noliks puisīšu priekšies, neatcerēšos. Viņš pienāca klāt un viņš tā bika, viņš teica, tas jums, tāds vīstoklītis, tā papīra lapā kaut kas ietīt. Un es domāju, puisīts ir sveidienas skolā kaut ko uzzīmējis man vai kaut ko tādu. Un es turpinu runāt ar to cilvēku un es viņu veru vaļā. Un es skatos, tur ir ietīts iekšā 500 eiro banknotu. Un zināt, tas bija mīļi. Un zināt, tā mīlestība kalpoja tālāk citai mīlestībai. Un redzat, tas ir kaut kas no tā, par ko mēs šovakar runājam. Tas ir kaut kas tāds, to, ko tu dari slepenībā. Tas kungs tev atmaksās gaismā. Es nezinu tos vecākus, es nezinu to puisīti, bet es zinu, ka tas bija no sirds. Un es zinu, ka tas kungs stāv. Saprotiet, ir tāda rakstvieta, ļoti, ļoti interesanta rakstvieta. Turpat jūs mājās apskatīsiet, tas ir Zāluma pamācības 11. nodaļa. Tas ir no viņas citai Zāluma. Un tur ir interesants te pantiņš. Un viņš saka, tas, kas tur labība pie sevis, to ļauts nolāt. Ja viņš viņu pārdod, paplašinātā Bībelē pat teikts, viņš tad saņem svētību gan no cilvēkiem, gan no Dieva. Tas ir ļoti interesanta rakstvieta. Kāds sakars tev ar labības pieturēšanu un vēl jau vairāk no labi izdošanu, bet pārdošanu? Es daudz domāju. Un Dievs teica, šīs divas rakstvietas, kad tev lūdz, tad neatsaka, nesaka nāc rīt, jo tev taču ir ko dot. Un šī rakstvieta abas ir ļoti, ļoti līdzīgas rakstvietas. Jo runa iet par badu. Runa iet, ka tautai nav ko ēst. Un tev ir rezerve. Un tu zini, ja bads ies pat 10 gadus, es izvilkšu. Bet viņiem nav ko ēst. Un tu zini, ja tu viņiem dosi, tad tu nezini, es pats varbūt rīt nomiršu. Un viņi prasa. Tu saproti, tas ir tas pats, par ko mēs tagad runājam. Tas kungs saka, un tu saki, jā, es arī, un viņš šeit redz, ko es iežēlojos par to, un to arī iežēlo. Bet tu saki, paka. Bet zini, man tur tādu maksājumu, man tāds lietas, un vēl tāds, un vēl, un man meita mācās augstskolā, un nākamā to ir mācīsies, un vēl, un pagā man tas, un tas, es nevaru. Absolūtā pat, jo tu nezini savu rītdienu, un pasauli tev māc rūpēties par rītdienu. Un Dievs tev māc. Viņš teica, tajā pašā 11. nodaļā, kad beidzās viss šī tēma, tur teica, un tas, kas paļaujās uz pagā. Tas mirs. Jūs saprotiet, ir teikts, ka gudrība un nauda, tas ir no Zālama mācītāja, āpas divas ir patvērtas, bet gudrības pārākums par naudas patvērtu ir tā, ka viņi tev dod mūžīgo dzīvi. Ja tas kungs ir teicis, es par tevi rūpēšos, un ja viņš tev aicina kaut kam,
Un viņš tevi aicina kādam labam darbam, ko viņš tev pirms dzimšanas vēl ir paredzējis. Tas ir ļoti, ļoti labi. Jo tu saprotiet, jo ja mums ir šie darbi, tad mums ir šie augi. Un tad mēs spīdam. Un ja mēs spīdam, tad pasauli tiek izmainīta. Viņi neizmainās savā. Viņi neizmainās. Tā kā šī ļoti, ļoti nopietna tēma. Ļoti nopietna tēma par to, ka to, kas pietur to, kas pietur šo rītdienas garantīs, to daudz labi. Un Dievam tas nav patīkami. Un to, kas paļaujas uz viņu, kas izdala. Zināt, tad, kad tu dali, īstenībā tu pārdodi. Tāpēc, ka Dievs teica, tas, kas apžēlojas man nabagu, tas aizdod man pašam. Man, viņš teica, man aizdod. Viņš nopirka. Viņš nopirka. Mums te ir tāda kārtība, ka tam, kam ir kas, ko teikt, tas var nākt un teikt. Tagad un tūlīt. Normāls gribēt kaut ko. Vakar. Man ir kāds lietas, ko es gribētu padalīties. Un tas būs no Bībeles. Un no pirmā vēstule korintiešiem no 3. Līdz 10. Tā kā man patīk lasīt Bībeli, tad es šovakar daudz lasīšu, daudz rakstos. Varētu arī uzslēgt tur. Pirmā korintiešiem, otrā nodaļa no trešās rakstvietas līdz 10. Un tur ir rakstīts sekojošā veidā. Un es ierados pie jums nespēkā, bailēs un lielā nedrošībā. Un mana runa un mana sludināšana nenotika pārliecinošos gudrības vārdos, bet gara un spēka izpausme. Lai jūsu ticība nebūtu pamatota cilvēku gudrībā, bet Dieva spēkā, gudrību arī mēs sludinām, bet pilnīgajiem. Ne šīs pasaules gudrību, ne arī šīs pasaules valdnieku gudrību, kas lemt iznīcībai, bet mēs sludinām Dieva gudrību noslēpumā, apslēpto gudrību, ko Dievs paredzējis no mūžīgiem laikiem, lai mūsu celtu godā. To nav atzinis neviens šīs pasaules valdnieks, jo, ja tie to būtu atzinuši, tad tie nebūtu krustā situši godības kungu. Šitā interesanta rakstvieta, un es gribētu pievērst tieši tai pēdējai 10. Rakstvietai, kas ir kur ir teikts, tad tie nebūtu krustā situši godības kungu. Un es gribētu aiziet tagad vēlreiz uz pirmo ķēniņu grāmatu. Jūs visi noteikti zināt stāstu par Eliju. Un tas būs pirmā ķēniņu grāmata 19. Nodaļa. No 9. Līdz 13. Pirmā ķēniņu grāmata 19. 9. Līdz 13. Man nav elektroniskā ātrā bībela, man ir vecmodīgā, kur tik ātri neieslēdzēs. Tātad pirmā ķēniņa grāma 19.9. Un tur ir rakstīts sekojošā. Un viņš iegāja alā un palika tur. Pat pa nakti. Un redzīt, tā kungu vārds nāca pār viņu, sacīdams, no kurienes tu nāktams, Elija? Un viņš sacīja, dektin, es esmu dedzis savā centībā tam kungam.
Dievam cebotam, jo tavu derību Izraela bērni ir atmetuši. Tavus altārus viņi ir sadragājuši un tavus praviešus ar zobenu nokāvuši. Un es vienīgais esmu atlicis, un viņi tīko pēc manas dzīvības, lai to man atņemtu. Un viņš sacīja, izej ārā un nostājies tā kunga priekšā, kalnā, un redzi, tas kungs gāja garā, liela un spēcīga vētra, kas pāršķēl kalnus un sadrupina klintis. Gāja tam kungam pa priekšu, bet šī vētrā nebija tas kungs. Pēc vētras nāca zemestrīce, bet tas kungs nebija zemestrīce. Un pēc zemestrīces bija uguns, bet tas kungs nebija ugunī. Bet pēc uguns lēna balss. Un tiklīdz Elijs to sadzirdēja, viņš aizsēcās savu seju ar savu akmeni un nostājās alas ieejas priekšā. Un tad balss griezās pie viņa un sacīja, ko tu šeit dari, Elijs? Un tas stāsts, ja tas ievads, kādā sakarā es to lasīju, ir tā, ka mums dzīvē mēs esam pie kaut kā pieraduši. Pie kāds schēmas, kā es uzvedos, ja kā es dzirdu Dievu, vai kā es esmu mācīts. Un tas ir Dievs, un tādā veidā es varētu viņam kalpot, tādā veidā es varētu rīkoties. Bet daudzreiz dzīvē Dievs mums grib uzrunāt varbūt savādāk, tā kā mēs to nepazīstam. Elija uzskatīja par uguns pravieti, jau tādu pravieti, kas šķeļ uguns. Un pievērsiet uzmanību, ka šeit pēdējā reize ir rakstīts, ka Dievs nāca ugunī, uguns veidā, bet Dievs nebija ugunī. Un ir vēl viena rakstvieta, tai pašā pirmā ķēniņa grāmatā, 18. Nodaļā, 38. Rakstvieta. Un tur ir rakstīts sekojošā veidā, 37. Arī nolasīšu, atbild man, kungs, atbild man, lai šī tauta zina, ka tu, kungs, esi Dievs, un ka tu pats viņu sirdī esi licis atriesties. Tad tā kunga uguns nokrita, un tā aprie gan dedzināmu upuri, gan valku, gan akmeņus, gan pelnus, gan ūdeni tā uzsūca, kas bija grāvi. Un tad bija pēdējā reize, ko Elija, jeb kā Elija bija piedzīvojis Dievu. Un vai mums arī nav dzīvē tā, kad mēs zinām, o, Dievs runā manī tādā veidā, vai Dievs dar tā, o, tas ir no Dievu, tas nav no Dievu, a, nē, šitas nav man. Šitas ne. Bet tur ir rakstīts, un nāc lēna klusa balss. Un sacīja Elija, ko tu te dari? Un pēc tam ir ļoti interesanti, šī lēnā klusā balss deva Elijam ļoti daudz norādījumus. Un ja tu izlasīsi tālāk pirmo, otro ķēniņu grāmatu, tu būsi šokēts, ka Elija daudz no tām lietām neizdarīja. Elija izdarīja tikai vienu lietu. Viņš svaidīja sev par mācekli Elijas, kā Dievs viņam to bija teicis. Bet pārējo lietu izdarīja Elijs un Elijs māceklis un Jehus. Bet to izdarīja tas vārds, ko Dievs bija teicis. Un to izdarīja tas svaidījums, ko viņš bija saņēmis. Un braucot šurp, man bija tāda sajūta, ka cilvēki paguruši. Ka cilvēkiem tagad ticība beidzās. Es ticu, ka tev ir ļoti daudz pravietojumu teikt. Ja tev ir savs sagaidīšanas ar Dievu. Un iespējams, ka tev spēki iet uz beigām. Un kad tu gaidi uz Dievu. Un es tev gribu iedrošināt šajā vakarā. Lai tu atver Romiešiem 15. Nodaļu. 5. Rakstvietu. Romiešiem 15. 5. Un tur ir
rakstīts, bet Dievs no kā nāk izturība un iepriece, lai jums dod vienādu prātu savā starpā Kristu Jēzu. Un vēl tālāk varam uzlikt. 15, 13. Tātad romiešiem 15, 13. Un tur ir arī rakstīts par cerību. Ja. Bet cerības devējs Dievs, lai piepildu jūs ar visu prieku un mieru ticībā, lai jūs kļūtu bagātīgi cerībā svētajā gara spētā. Un ko es lasīju pirms tam? Par korintiešiem 2. Ir daudz lietas dzīvē, kas iet pāri pa mūsu prātu. Bet tas ir jāsatver ar garu. Un šīs ir gara lietas, kur ir rakstīts, kad no Dieva nāk izturība. Un tu izturību nevar ar prātu saprast. Iepriecu varbūt var saprast, tās ir emocijas. Bet cerība arī nevar saprast ar prātu. Man ir dzīvē bijuši divi tādi ļoti kritiski momenti. Es man liekas, ko viņiem esi stāstījis. Es biju Peru pilsētā, Peru es biju misijas praksē, un es ļoti smagi saslimu. Un es biju slimnīca. Un tā diagnoze bija 7 dienas, kaut kā 38-40 temperatūra. Un nevar pēlpot. Un cilvēcīgi, es domāju, Dievs, tu taču man var dziedināt. Ja kāds tam visam iemesls, tāpēc man būtu slimam šeit jābūt. Es atceros, ka pie manīm atnāca arī kādi mācītāji. Un, protams, man cilvēcīgais risinājums bija. Dievs man tūlīt dziedinās. Un ziniet, ka Dievs man neciedina. Un es Dievam prasīju, Dievam ir priekš kā? Kāpēc? Kam tas ir teātris un tālāk tas ir vajadzīgs? Es tūlītās. Bet tad, kad tas viss beidzās, kad es no tā viss izeju ārā, es sapratu, ka Dievs ir barojis man gadu. Un tās nav prāta lietas. Es sarūtinājos uz Dievu, jā. Es kā bērns, man ir tiesības sarūtināties uz savu tēvu. Bet, kad paiet laiks, tad es sapratu, ka Dievam ir taisnība, ka no viņa nāk cerība, ka no viņa nāk izturība. Un vēl viens kritisks moments bija tāds divas gads atpakaļ. Bija Itālijā slimnīca. Arī bija ļoti kritisks moments. Bija viena nakta tāda, tad šausma nakta. Es pamodos pilnīgi nosvīts, un man nav ko elpot. Un man bija plaušās, bija divas ribas iedūrušās plaušās, viņas bija atoperēts viss, un tad ir tāda trubiņa ieliek iekšā, lai šķidrumus filtrētos. Un es biju tajā dienā aizvests uz vienām procedūrām, uz magnētisko rezonansu, kur ir iekšā tajā kamerā. Un drošības nolūkos to trubu aiztaisīt ciet. Un viņi bija aizmirstuši attaisīt vaļā. Un es pa nakti vienkārši, ka tev ir ar vien mazāk elpo, un tev smadzenītes arī paliek ar vien lēnāk, jo tas notiek pakāpeniski, un tu nemaz nejūti, ka tu sāc dzistārā. Un viens tāds moments, es vairāk nevaru, un uz ko es kliekšu. Es atceros, ka es tajā palātā tajā naktī kliedzu, Jēzu, Jēzu. Es piemēram, ka pārējie cilvēki domāja, ka viens ir nojūdzies. Un ziniet, un manā prātā bija varētu, Jēzu tūlīt jāparādās baltā halātā, un kaut kas jādara, un ziniet, neparādītas. Bet atnāca daktors un teica, beigā, kas ar tevi notiek? Es teicu, es nevienu. Šiem, ka te visi kārtībā, visi aparāti strādā. Es apskaties to trūku. Viņš apskatās, apskaties vēl vienu reizi. Viņš paņem tos palaks visu nost un apskatās, jā, trūba ir cieta. Viņš viņa attaisīja vaļā. Un es izdzīvoju. Bet es gribu runāt par tām lietām, kas iet pāri mūsu saprašanā. Ja tev liekas, kur tev nav risināt. Un vēl pēdējo ar to es gribu nobeigt ar Ebrejiem 6. No 11 līdz
15 varētu uzlikt. Ebrejiem 6. Tātad Ebrejiem 6, 11, 15. Bet mēs gribam, lai katrs no jums parāda to pašu centību, lai pastāvētu pilnīgā cerībā līdz galam, ka jūs netopat kūtri, bet sekojat tiem, kas ar ticību un pacietību iemanto apsolījumus. Jo Dievs Abrahamam apsolīja jumu dodams, kad viņam nebija lielāk pie kā zvērēties sev uz pašu. Uzlikt 14.15. Sacītams, tiešām svētīdams es tev svētīšu un vairodams tev vairošu. Un tā pacietīgi gaidījis, viņš saņēma apsolījumus. Tad es tev gribu atgādināt par tām lietām, kad izturīt, iepriec, cerīt, prieks, miers, tas nāk no tā kumuma. Un lai tu viņu dabūtu, tad meklē viņu arī grūtos laikos, es pateicīgs, labos laikos. Un es gribētu noslēgt ar lūkšanu Jūsus mīžu altāris, lai tev vienu slavu teiks, Jēzu Dieva tēvs. Savu dzīvi ar tevi, par mums kā upuri, Jēzu Dieva tēvs. Yeah.